Re, viss ēters ir te! Labrīt! Daudz vietu Kurzemē un valsts centrālajā daļā šorīt līst. Laiks gan ir diezgan silts, 18-20 grādi Kurzemē un valsts vidienē, austrumos vēsāks ap 14-16 grādiem. Arī dienas gaitā diezgan līdzīgi gan Kurzemē, gan Zemgalē, Rīgas apkārtnē, Vidzemes rietumos brīžiem lietus. Vidzemē iespējams arī pērkona negaiss, bet pašos valsts austrumos laiks būs saulaināks un tur pakāpeniski sāks atgriezties karstums. Pēcpusdienā Vidzemes austrumu daļā un Latgalē 25-27 grādi, bet pārējā valstī lielākoties 20-23 grādi. Rīgā arī joprojām brīžiem dienas gaitā līs, vairāk dienas pirmajā daļā un gaisa temperatūra visu dienu būs mazlietiņu virs 20 grādiem, sasniedzot 22-23 grādus. Turpmākajās dienās temperatūra paaugstināsies, gan otrdien, gan trešdien laiks būs pārsvarā saulains, bet vietām iespējams kāds lokāls pērkona negaiss, vairāk tie veidosies Kurzemē un valsts vidienē. Gaisa temperatūra naktīs 14-20 grādu robežās, dienās 26-31 grāds, vienīgi vietām Kurzemē vēsāks ap 24-25 grādiem. Un nu pat Karīna stāstīja par to, ka dažās ūdenstilpēs ir bīstami peldēties, jo ir savairojušās zilaļģes, bet ūdens temperatūra pēdējās dienās strauji pazeminājusies Rīgas līča piekrastē no Kolkas līdz Jūrmalai, citviet ar oranžo krāsu iezīmētas zonas, kur ūdens ir silts un var peldēties. Un tagad apskatīsimies šī rīta ūdens temperatūras. Rojā un Mērsragā tikai 6 līdz 8 grādi, tas ir ledaini augsts ūdens. Arī Rīgas un Jūrmalas peldvietās ūdens temperatūra tikai ap 10-16 grādiem, bet pavisam droši var doties peldēties uz Kurzemes rietumiem, Ventspili, Pāvilostu, Liepāju, kā arī Vidzemes rietumiem. Ainažos, Salacgrīvā, Salkrastos ūdens temperatūra ap 20-22.